Nu, čau, čau, čau. Tā nav reklāma, bet izstāstīšu, ko es nopirku Decathlonā. Cimdus. Parastie cimdi it kā, bet viņiem tagad jau visi tās modernās tehnoloģijas vajadzīgs ir tur, kur to ekrānu var spaidīt. Bet īstenībā, kas man iepatikās cimdos, jā, ka viņam ir te gumijotie. Tais, jā, ar izskrit no rokas. Jā, bet, kad neslīd ne telefons, nekas ārā, to ir šitās daļas, ir tādas gumijotas un neslīd ārā. Un man jau ir, pasties, man 2XL izmērs. Jau darbam. Tas ir darbam. Jau, es jau ziemai gatavojos, jā. Pat cik viņi bija? 14 eiro. Nu, un nopirku sev, tiek 47. Izmēra, zābaciņus. Vienkārši fantastiku uzvilku. Rati īstenībā ir tā, lai es uzvilktu un teiktu jā. Jā, viņi mazliet ir silti, es tieši īpaši ļoti silts negribēju, jā. Bet, nu, tādus staigājumos, tādus nopietnus, jā, kad uzliek, tad ir. Un tagad uzvilkšu, ienēsāšu mazliet. Jā, tā kā, ot, tādi. Man jau ir otrie vai trešie Decathlon apali. Es jau daudz ko pērku. Man ir Decathlon atlaižu karte. 70 eiro. 70 eiro šitādi. Bet es papro apskatījos dārgāks tie, nē. Bet šitie bija uzvilki, jo man interesē tieši, lai ir nelaiž slapjumi. Kas ir pats galvenais? Tādi. Domājiet, es 47. Izmērs, kāda man maza kājiņa.